ar mūsu veikalu atvēršanu Dore. Ideja radās tādēļ, ka Latvijā ir daudz amatnieki, kas katru savā sētā vai viensētā kaut ko ražo, viņiem ir ļoti grūta realizācija, jo Brīvdabas etnogrāfiskais muzejs, kā jūs zināt, gada tirgus ir divas dienas tikai, tātad jūnija 1. un 2. svētdien. Un tad Dore būs tā vieta, kur katru dienu varēs iegādāties latviešu amatnieku izstrādājums. Kā jūs redzat, šobrīd jau ir diezgan plašs klāsts, ja, bet nu, tātad pēc šīs Brīvdabas muzeja arī mūsu produktu būs arvien vairāk, jo latvieši tiešām ir čakli un viņi ražo. Un produkcijas būs daudz, un tā kā nākiet biežāk uz Dori, vienmēr laipni gaidīti. Un gribu pateikties arī jau pirmajiem autoriem, kas uzticējās Dorei un uzticēja savus darbus. Un es domāju, arī var pēc tam pastāstīt, ka ļoti laba sadarbība. Gribētu aicināt Baibu Kurzemnieci nelielu suvenīru no sava groziņa pasniegt. Gan tas nav tāda etnogrāfiska, bet tās atcer tā zāle. Paldies!